Re, viss ēters ir te! Rūpnīcā Škoda Čehijā uzbūvēts pirmais Latvijai paredzētais pasažieru vilciens. Uz Latviju pirmie vilcieni tiks atvesti maijā un sāksies vairākus mēnešus ilgs testēšanas process. Svinīgajā vilciena atklāšanas pasākumā Čehijas pilsētā Ostravā šodien piedalījās gan Škodas pārstāvi, gan Latvijas satiksmes ministrs Tāls Linkaits. Viņš uzsvēra, ka uzbūvētais vilciens pilnībā atbilst pasūtījumam un pauda gandarījumu, ka beidzot 31 gadu pēc neatkarības atgūšanas Latvijā tiks nomainīti vecie padomu laika vilcieni. Paredzēts, ka pasažierus jaunie vilcieni sāks vadāt septembrī vai oktobrī dažādos elektrovilcienu maršrutos. Tas ir mūsdienīgs vilciena eksemplārs, kurā ir ņemtas vērā gan pasažieru vilcienu vajadzības, gan arī prasības, kuras ir katram vilcienam mūsdienās. Tas ir, lai to varētu izmantot cilvēki ar kustību traucējumiem, seniori, māmiņas ar bērniem. Būs paredzētas arī vietas velosipēdiem. Ir paredzētas vietas, kur uzlādēt telefonu, kur uzlādēt datoru. Visas informācijas sistēmas, kondicionieris ziemā, vasarā, lai uzturētu attiecīgu klimatu, viss kā mūsdienās tas ir vilcienos ierasts. Ja skatāmies no tom līnijām, kuri visvairāk pasažieri, tā, protams, ir Jūrmalas līnija un Ogres pusē, tā kā tās visticamāk, ka tās arī būs pirmās. Bet jāatcerās to, ka šī gada laikā rudenī ir plānot 14 vilcienu piegādāt, līdz ar to tās nobīdes būs ļoti īsas un faktiski to komforta līmeni mēs sajūtīsim jau visās līnijās gandrīz vienlaicīgi. Maksimālais vilciena ātrums būs 160 km/h. Tiesa, šādu ātrumu uz Latvijas sliežceļiem attīstīt pagaidām nevarēs. Ministrs Linkaits norāda, ka Latvijas dzelzceļa tuvāko gadu plānos ir dzelzceļa infrastruktūras modernizācija virzienos Rīga, Jelgava, Rīga, Krustpils, lai varētu sasniegt 140 km/h. Kopumā Latvija pasūtīs 32 elektrovilcienus, kuri pakāpeniski tiks piegādāti līdz nākamā gada beigām. Kopējā iepirkuma summa, ieskaitot rezerves daļas, bija 241 miljonus eiro.